Tagad gan laiks mūzikai, tāpēc saslēgsimies ar otru rīta panorāmas skatu. Viņi daži stāv uz zemāk. Džeziskām ievirzēm. Džeza diena šodien veik beigās un Ilze arī tur jūklī pa vidu jau. Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi! Labrīt arī skatītāji, tuvojoties starptautiskajai džeza dienai. Klajā nāk jauns singls Miķelim Dzenuškam un grupai Uzvaras bulvārs. Labrīt! Bet, labrīt! Pirms runājam par jūsu albumu, varbūt nedaudz par to radošās darbības sākumu. Kā tas viss ir sācies un no kurienes šī patika pret džezu? Nu, tas viss jau aizsākās Covid laika sākumā 2020. Gadā. Es mācījos mūzikas akadēmijā džeza nodaļā 4. Kursā. Un sākās Covids, un pēkšņi bija ļoti daudz brīva laika, un bija arī kaut kā jābeidz skola, un tad skolas vadība nolēma, kad gala eksāmeni tiks veidot ierakstu formā. Un tad, nu, sēžot mājās, visu pavasari rakstot kompozīcijas, tapa pirmais albums Pritonā, un tad jau tas viss tā lēnām aizgāja un uz priekšu. Bet kāda tad ir veidojusies šī sadarbība arī ar grupu Uzvaras bulvārs? Un cik varbūt šis albuma tapšanas laiks ir bijis izaicinājumiem pilns? Mēs sākām spēlēt kopā ar bundzinieku Jēkabu Zemzeri. Mēs bijām arī kursabiedri akadēmijā. Un tad divi tā spēlējot, mēs sapratām, nu, bungs un vibrafons kaut kas mazliet pietrūkst. Tad pielikām klāt basu, pielikām klāt pūtējus. Ģitāru, un tad nu, tas viss ansambls kaut kā izaug līdz tam, kas jau ir, tas ir šobrīd. Un tad nu par pašu albumu, kāda ir tā galvenā doma un kas ir varbūt tas, ko jūs ar savu darbu piedodat papildus džezam? Mēs vēlējāmies uzrakstīt tādu, es teiktu, vienkārši mūziku, kas ir saprotama visiem un manuprāt, mēs katrs esam ļoti radoši arī, mums katram ir savas stiprās puses un improvizācija šajā visā albumā ir ļoti klātesoša un katram ir kaut kas mazliet cits, ko piedot. Un ļoti interesants arī bija tas ieraksts process, jo viss tika rakstīts analogi, lentēs un līdz ar to pēc tam neko nav iespējams mainīt vai izmainīt. Un tad tas mirklis, man liekas, ir noķerts vislabākajā veidolā tieši kā tas bija. Kas būs tas, ko dzirdēsim no platis? Dzirdēsim kompozīciju Konstruktoru birojas. Labi, paldies. Tad vārds jums. Thank you.
Paldies, paldies par šo ieskatu no jūsu plates. Džeza noskaņas šeit lejā, bet kas augšā pie jums, kolēģi? Jā, mēs bijām iekšā dzieža noskaņās. Paldies, Ilze, tiešām. Miķeļa Ģenuškas jaunā tātad, plate ar Uzvaras bulvāru kopā. Nu, UNESCO starptautiskā džeza diena Rīgā, Vecoķās, Dobelē, Liepājā, dažādi koncerti, improvizācijas vakari. Džezis ir mūsu apņēmis.